Viens no veidiem, kā aizsargāt savu uzņēmējdarbību un tiesības uz preču zīmi, ir vērsties pret konkurentu, prasot atcelt viņa zīmes reģistrāciju vai atzīt to par spēkā neesošu, proti prasot izbeigt viņa izņēmuma tiesību darbību. Preču zīmes reģistrācijas atcelšanu var prasīt gadījumos, kad šī zīme netiek faktiski lietota. Tā laika gaitā kļūst par sugas vārdu vai par tādu, kas var maldināt sabiedrību attiecībā uz preču vai pakalpojumu raksturu, kvalitāti vai ģeogrāfisko izcelsmi. Savukārt iesniegumu par preču zīmes reģistrācijas atzīšanu par spēkā neesošu var pamatot ar absolūtajiem atteikuma pamatojumiem. Piemēram, ka konkurenta zīmei trūkst atšķirtspējas, tā apraksta konkrētās preces vai pakalpojumus vai ir pieteikta ar negodprātīgu nolūku. Var pamatot arī ar relatīvajiem atteikuma pamatojumiem. Piemēram, ka konkurenta zīme ir identiska vai līdzīga jūsu agrākajām tiesībām un ir reģistrēta uz to pašu vai līdzīgu saimnieciskās darbības jomu. Iesniegumu par preču zīmes reģistrācijas atcelšanu var iesniegt jebkura ieinteresētā persona, ja preču zīme pēc reģistrācijas procedūras pabeigšanas nav izmantota 5 gadus. Šādu iesniegumu var iesniegt visā preču zīmes spēkā esības laikā, ja tā kļuvusi par sugas vārdu vai var maldināt sabiedrību attiecībā uz preču vai pakalpojumu raksturu, kvalitāti vai ģeogrāfisko izcelsmi. Iesniegumu par preču zīmes reģistrācijas atzīšanu par spēkā neesošu Rūpnieciskā īpašuma apelācijas padomē var iesniegt pēc tam, kad noticējis termiņš iebildumu iesniegšanai. Ja iesniegums pamatots ar absolūtajiem atteikuma pamatojumiem, to var iesniegt jebkura persona. Savukārt, ja iesniegums pamatots ar relatīvajiem atteikuma pamatojumiem, agrāko tiesību īpašnieks. Iesniegumu par preču zīmes reģistrācijas atcelšanu vai atzīšanu par spēkā neesošu var iesniegt e-pastā, parakstītu ar elektronisko parakstu, klātienē vai pa pastu, samaksājot iesniegumu iesniegšanas maksu. Iesniegumā jānorāda preču zīmes reģistrāciju, kuru lūdz atcelt vai atzīt par spēkā neesošu, dati par iesniedzēju, kā arī agrākās tiesības, ja iesniegums tiek pamatots ar agrāku tiesību esamību, un, protams, tiesību normas, ar kurām iesniegums tiek pamatots. Apelācijas padomē iesniegts iesniegums par preču zīmes reģistrācijas atcelšanu vai atzīšanu par spēkā neesošu, neliedz šo reģistrāciju apstrīdēt tiesā, civilprocesuālajā kārtībā. Izskatot iesniegumu par preču zīmes atzīšanu par spēkā neesošu, kas balstīts uz absolūtajiem atteikuma pamatojumiem, Rūpnieciskā īpašuma apelācijas padome izvērtēs apstrīdētās tiesības, kas iekļautas preču zīmu reģistrā, uzklausīs abu pušu argumentus un pieņems lēmumu. Jāatceras, ka tai personai, kura pretendē uz tai piederošā apzīmējuma iegūtu atšķirtspēju lietošanas ceļā, ir nepieciešams iesniegt pierādījumus, kas liecina, ka patērētāji attiecīgo apzīmējumu saista tieši ar viņa uzņēmumu. Šādi pierādījumi var būt, piemēram, dati par preču apgrozījumu, reklāmas materiālu plašsaziņas līdzekļos, patērētāju aptauja. Savukārt apstākļi, kuri var tikt ņemt vērā negodprātības konstatēšanai, ir piemēram. Pirmkārt, preču zīmes pieteicējs zināja, vai tam vajadzēja zināt, ka attiecīgā preču zīme šai pašā vai citā valstī pieder citai personai. Otrkārt, preču zīmes pieteicējam nebija nodoma pat nākotnē uzsākt attiecīgās preču zīmes izmantošanu. Treškārt, attiecīgā preču zīme ir Latvijā plaši pazīstamas preču zīmes vai zīmes ar reputāciju, nepārprotams atveidojums. Ceturtkārt, attiecīgais preču zīmes pieteikums nav vienīgais šīs personas ar līdzīgu mērķi veiktais pieteikums.
bet tāda rīcība attiecīgajai personai atkārtojas, ir raksturīga. Vērtējot iespējamo negodprātību, tiks ņemtas vērā arī preces un pakalpojumi, kuriem apstrīdētā zīme reģistrēta. Iesniegumu par preču zīmes reģistrācijas atzīšanu par spēkā neesošu, kas balstīts uz relatīvajiem atteikumu pamatojumiem, var iesniegt tad, ja pieder spēkā esošas agrākas tiesības. Tā, piemēram, var būt gan reģistrēta preču zīme, gan dažos gadījumos arī nereģistrēta preču zīme, plaši pazīstama zīme, zīme ar reputāciju, kā arī autortiesības vai dizaina paraugs vai citas rūpnieciskā īpašuma tiesības, uz kā tad var balstīt savu iesniegumu. Tā, piemēram, šādu iesniegumu var pamatot ar to, ka vēlākā preču zīme ir identiska vai līdzīga agrākajai, un tās reģistrētas identiskām vai līdzīgām precēm vai pakalpojumiem. Tādējādi attiecīgie patērētāji šos apzīmējumus var sajaukt vai uztvert kā savstarpēji saistītus. Rūpnieciskā īpašuma apelācijas padome izvērtēs zīmju vizuālo, fonētisko un semantisko līdzību. Tostarp novērtēs zīmēs ietverto apzīmējumu atšķirtspēju saistībā ar konkrētajām precēm un pakalpojumiem. Jāatceras, ka agrākās zīmes īpašniekam jābūt gatavam pierādīt arī savas zīmes lietojumu, ja no tās reģistrācijas procedūras pabeigšanas pagājuši vairāk nekā 5 gadi, un pierādīt izmantošanu prasa otra lietas puse. Par preču zīmes faktisku izmantošanu uzskata preču zīmes lietošanu uz precēm, to iesaiņojumu, preču vai pakalpojumu pavaddokumentācijā, reklāmā un citā saimnieciskā apritē, kuras mērķis ir iegūt vai uzturēt tirgū noteiktu vietu attiecīgajām precēm vai pakalpojumiem. Svarīgi, ka par preču zīmes faktisku izmantošanu uzskata arī tādas preču zīmes lietošanu, kura atsevišķos nebūtiskos elementos atšķiras no reģistrētās preču zīmes, ja šīs izmaiņas neiespaido preču zīmes atšķirīgo raksturu un atšķirtspēju. Piemēram, tādas varētu būt nebūtiskas izmaiņas krāsu atveidojumā vai vājas atšķirtspējas elementu iekļaušana vai iztrūkums lietotajā zīmē. Rūpnieciskā īpašuma apelācijas padome ar iesniegumu par preču zīmes atcelšanu vai atzīšanu par spēkā neesošu iepazīstinās apstrīdētās preču zīmes īpašnieku. Abām pusēm tiks dot iespēja izteikt savus argumentus un iesniegt pierādījumus. Apelācijas padomes motivētais rakstveida lēmums būs balstīts uz iesniegtajiem pierādījumiem un faktiskajiem apstākļiem, kuri tiks uzskatīti par būtiskiem. Ja iesniegums par preču zīmes reģistrācijas atcelšanu vai atzīšanu par spēkā neesošu tiks apmierināts, konkurenta preču zīmes reģistrācija tiks atcelta ar dienu, kad iesniegts iesniegums, vai atzīta par spēkā neesošu ar zīmes reģistrācijas dienu. Apelācijas padome iesniegumu par preču zīmes atcelšanu vai atzīšanu par spēkā neesošu var apmierināt arī daļēji, atstājot reģistrāciju spēkā tikai atsevišķām precēm un pakalpojumiem. Taču saskaņā ar nesenajiem likuma grozījumiem Rūpnieciskā īpašuma apelācijas padome vairs nepiemēros disklamācijas, īpašas norādes, ka atsevišķi zīmes elementi netiek aizsargāti. Ja iesniegums tiks noraidīts, konkurenta preču zīmes reģistrācija paliks spēkā. Būtiskākais, kas jāatceras. No 2023. gada janvāra vidus lūgumu par preču zīmes reģistrācijas atcelšanu vai atzīšanu par spēkā neesošu var iesniegt ne tikai tiesā, bet arī Rūpnieciskā īpašuma apelācijas padomē. Ar iesniegumu par preču zīmes reģistrācijas atcelšanu var vērsties, piemēram, gadījumos, kad konkurentam pieder agrāka preču zīme, taču tā netiek izmantota vismaz 5 gadus. Savukārt iesniegumu par konkurenta preču zīmes atzīšanu par spēkā neesošu var sniegt visu šīs preču zīmes spēkā esamības laiku, taču ne vēlākā 5 gadus no brīža, kad esi par to uzzinājis. Gan preču zīmes reģistrācijas atcelšanas, gan atzīšanas par spēkā neesošu iesniegumu
var sniegt kā pretiesniegumu, iebildumu un atzīšanas par spēkā neesošu lietās. Lai uzzinātu vairāk, apmeklējiet mūsu mājaslapu vai vērsieties pie profesionāla patentu pilnvarnieka.